bet es jau saprotu, esmu centies tikai priekš tevis visiem, ja? Lai jūs mani atpazītu, lai būtu vienkārši skaidrs dziesma, ja? Un savu atpazīstamību es izmantošu tādā ziņā. Nekas tik. Jums, pat cik jūs man pazīstat, Mārtiņš Britsmans. Ko tad šis ir sarakstījis? Jānopērk. Parādi uz klavieriem. Kā tu tikko atklāt? Tas atklāts. Nu, man viņas nopietni viņš. Ir. Man viņas vienkārši nobotē uz kādu laiku. Bet tāpatās. Jā, bet tāpatās. Nē, tāpatās ar visiem. Jā, man ir sakopanāti visādi bakti. Disku, nē, tā kā vai jā? Es eju uz disku. Nu, kas tur tagad disku, ko jāmacīt? Paņems atbrauc vārdus no turienes, bet man tev jāsaka, es neesmu kamīnu mūziku, klavieru mūziku, kur teiksim, tās iedācies kāpās vai vēl tāds gabals, kuri varbūt tās zinām, jā? Viņš jau vairāk varbūt tānsteps, jā? Nu, tā, es arī mierīgi. Parādi, jā. O, Iesto! Un, bet 20% noteikti. Bet jā, nav Marija, es paldies Dievam, un ja šitais iet jūtmā, ja neiet, man interesē. Es Nē, man es paziņot to, kad Ramons Pauls ir tūknāvu. Interviju jāsamaksā 5 saņi, ne? Klausies, vai tu tev kāds kaut ko jautā? Jā, 5 saņi. Tev neviens neko nejautā. Kāpēc tu man dos naudu? Bet kāpēc tu man dos naudu? Intervija, tu jau esi zvaigznes, pa velti jau nekad nenāk. Būs jau labi. Honorāri. Es jums neko neprasīju. Bet jūs manī klausieties, jā? Ramons Pauls nekur nav pazudis, viņš nekur nav miris. Vienīgais ir lieta tāda, ka vienkārši ar zāļu palīdzību nobloķēja skaņu un rokas bišķiņi. Bet kā redzam, viss ir kārtībā, viss būs kārtībā. Ja? Tā kā gaidām laiku, bet nekas nav pazudis. Ja man tagad vajadzētu pie klavieriem piesēsties un kaut ko nospēlēt, es noteikti nospēlētu. Ilgais ceļš kāpās, tur vēl šis. Kāpēc es šo te frāzi saku tādu pārliecību? Tāpēc, ka pēc neoficiālas informācijas es starp čikus esmu pajautājis.